Re, viss ēters ir te! Jau apmēram pāris mēnešus ir iespēja iegādājoties, nu, jāteic vēl joprojām pareizo dzērienu pudeli, to arī nodot. Darbojas dzērienu iepakojuma sistēma, un tajā ir nodots jau vairāk nekā 1 miljons PET un arī stikla pudeļu ar izkārdenes. Bet kad Latvijā sokas ar depozīta sistēmas ieviešanu, kādas ir biežāk pieļautās kļūdas un kad sāksim izjust jaunās sistēmas plusus arī dabā? To stāsta mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Nu jau gandrīz 2 mēnešus Latvijā darbojas dzērienu iepakojuma sistēma un ar tās palīdzību taromātos nodots vairāk kā 1 miljons PET pudeļu, skārdeņu un stikla pudeļu. Uzņēmumā Maksim Latvijas stāsta, klienti jauno sistēmu pieņem labprāt un gaida brīdi, kad veikala plauktos parādīsies vairāk iepakojuma ar depozīta sistēmas emblēmu. Klienti tiešām zvana, jautā, kur ir tuvākie punkti, kur viņi var nodot depozīta iepakojumus. Varbūt kaut kur nedaudz ir vilšanās, ka pat labāk šo depozīta iepakojumu nav tik daudz, kā varbūt gribētos, taču mums jāatgādina, ka ir noteikts pārejas posms, kas ir līdz šī gada 1. augustam, un tātad dzērienu depozīta iepakojumos plauktos parādās pamazām. Tieši šis pārejas periods rada īslaicīgas nērtības, jo veikala plauktos ir produkti gan ar, gan bez depozīta iepakojuma zīmes. Uzņēmumā depozīta iepakojuma operators stāsta, maijā jau lielākā daļa Latvijā saražotās un importētās produkcijas būs piemērotas depozīta sistēmai. Šobrīd arī krietni samazinājies kļūdu skaits taromātos, jo cilvēki arvien vairāk sāk saprast, kurus iepakojumus pārejas periodā ir iespējams nodot un kurus nav. Kādas tad ir biežākās kļūdas? Ja, kādas mēs esam saskārušies, kādas rodās nododot iepakojumu vai pie kā ir jāpiešaujās. Nu, viena lieta, protams, ka jāpārliecinās, ka uz pudeles ir viss nepieciešamais, kas ir depozīta sistēmai. Pirmām kārtām depozīta zīme, otrām kārtām svītra kods, trešām kārtām pudele ir tukša, ja, tātad tajā nav iekšā dzēriena, un pudele nav arī saspiesta vai deformēta. Jo taromāts ir pietiekuši gudrs, tiek pārbaudīts gan svītra kods, gan arī katras konkrētā iepakojuma formas atbilstība. Latvijā strauji pieaug punktu skaits, kuros iespējams nodot depozīta sistēmas iepakojumus. Šobrīd uzstādīta vairāk kā 900 taromātu. Līdz mājām būs jau ap 1400. Papildus tam vairāk kā 400 veikalos pudeles un skārdenes būs iespējams nodot manuāli, proti dzērienu iepakojumus pieņems pārdevēji. Valsts virsdienas tā stāsta, lai gan jaunā sistēma darbojas jau no pašas pirmās dienas, ir parādīts šās negaidītas problēmas, proti ne visi tirgotāji ir gatavi to ieviest. Ir noteikts skaits tirgotāju, kuri nav noslēguši līgumus. Ar tiem šobrīd operators mums ir paziņojis, nu, ka nav iespējams sadarbības ceļā vienoties. Un valsts vidas dienests jau likumā noteiktajā kārtībā un ar tiem instrumentiem, kas mums ir, principā šobrīd ir jau 25 komersantiem izsūtījis lēmums par to, ka tiks piemērot šī sankcija. Ja līdz 1. aprīlim netiks līgumi noslēgti, tad atkarībā no veikala skaita, kāds ir katram komersantam, tad tiks no šī tāda finanšu sankcija piemērota. Valsts vidas dienas tā atzīst, ka esot arī gana liels skaits mazo veikalu, kas solījuši pieņemt iepakojumus manuāli, bet realitātē pagaidām to nedara. Šī problēma tikšot atrisināta. Lai gan šobrīd vēl ir tikai pārejas periods, dienas tā skaidro, ka patiesos dzērienu iepakojuma sistēmas iegūmus Latvijas dabā, sāksim pamazām izust jau šogad. Es domāju, ka šī vasara jau dos savu pozitīvu noteikti artavu vidusjomā, un no nākamā gadā es gribētu sagaidīt, ka tāpat kā citās valstīs, kur ir ieviesta depozīta sistēma, un tiek atgriezta tuvu 90% iepakojumi, ka tā notiks arī Latvijā, un mēs neredzēsim vairs mežos šīs te PET pudeles skārdenes. Latvija dzērienu iepakojuma sistēma ievieš šā gada februārī. Lietuva to izdarīja pirms 6 gadiem, bet Igaunija jau pirms 17 gadiem. Ulds Birziņš, Uzburjāns, Latvijas televīzija.